Dzīves festivāls zina, ko izvēlēties atklāšanas koncertam. Vesards Šimpus neapšaubām ir spilgu parādību mūsu atskaņotāju mākslā un arī koncertam izvēlētajā Prokofjeva un Debussy mūzikā. Tā ir pilnīgi jauna programma ar Prokofjeva un Debussy klavierdarbiem. Šai programmai es esmu vismaz domās, ja nedažkārt pirkstos pievērsties jau vismaz pusgadu. Prokofjevs un Debussy manā uztverē ir bijuši ne tikai tāda nosacīta laika biedra, un abi divi ir ne tikai vienkārši aizsākuši modernisma vēsmas 20. Gadsimta mūzika, bet viņi patiešām tāda gara radinieki, jo viņa mūzika ir kaut kur it kā ārpus cilvēku pasaules mītoša. Tā ir tāda ainavu un noskaņu pasauli, kurā nav cilvēku. Arī Prokofjevs, viņš ir vēlējies it kā radīt kaut kādas tādas enerģijas brāzmojumas mūzikā. Prokofjevs bija pats izcils pianists, un viņš bija brīnumbērns, un viņš agrī sniedza koncerts ar savu mūziku, un ļoti mežonīgi un skarbi spēlēja savus darbus, un neatstāja vienaldzīgi nevienu. Tāpat kā arī Vesters Šimkus. Jā, bet atcerēsimies, ka ikvienam skarbumam un mežonīgumam ir otra puse, un Prokofjevs savu mūzikā, kā mēs to arī šajā koncertā dzirdēsim, var būt ārkārtīgi aizplīvarots, lirisks un gaišs. Uz šīs zāles instrumentu muzicēt Vesterdam ir īpaši prieks. Jā, šis Steinway flīģelis ir mans paši izvēlēts Hamburgā, Steinway fabrikā, pirms 3 gadiem. Es to izvēlējos pateicoties tam, ka tam ir neparasti smalku toņu un virstoņu gradāciju palete, kas, manuprāt, būs izcili piemērota Claude Debussy mūzikas atskaņošanai. Ar šo festivālu Latvijas koncertu dot iespēju muziķiem atkal tikties ar klausītājiem. Tas ir bezgal svarīgi mūziķiem tikšanās ar klausītāju, tas ir, nu, kādēļ tad cits jau nav iemesls, kādēļ mūziķis vispār mācās tik ilgi un mūziķē un trenēs, un tādēļ, lai tiktos ar klausītājiem, lai klausītājiem dāvātu to prieku. Mēs ejam pie klausītāja gan ar 20 klausītājiem šeit uz vietu šovakar, gan arī, protams, ar televīzijas tiešraidi. Ir koncerti gan trešdien, gan ceturtdien. Būs gan baznīcā mēs varēsim ļauties tādām meditīvām noskaņām, gan par perpetuum ritmico mēs varēsim dejot līdz flamenko ritmos. Mums ir ļoti liels prieks, ka tieši nu, šobrīd ir tie lēmumi tādi, ka mēs kaut nedaudz varam arī klausītājus ielaist zālē. Mai Amoliņa, Raiva Freimanis, Latvijas televīzija.